Pēdējos 11 gadus gan turisti, gan vietēji iedzīvotāji vasarās un rudeņos no Mežotnes uz Pilsrundāli varēja nokļūt šķērsojot Lielupi pa gājēju pontonu tiltu, lai arī daudz vēlāk nekā ierasts tiltiņš uzstādīts arī šogad, bet šķērsot to sausām kājām nav iespējams. Nu, tas ir diezgan apgrūtno, jā, tur ir diezgan tālu jātiek līdz tam pašam posmam, lai uzkāptu virsū. Un nu, līdz ceļiem tur bija vismaz pāris dienas apakaļ, kad es tur gāju. Mm-hmm. Bet lai brauktu apkārt, nu, pa ceļu? Tas ir pārāk liels gabals. Nu, cik apmēram? 10 km ir līdz Bauskai, un tad nu, kā 20-15 sanāk kopā aprokta. Jāteic gan, ka pirms tiltiņa uzstādīta zīme, kas vēsta, ka kāptus tā ir bīstami. Bausks no apvienības pārvaldes vadītājs Aleksandrs Gurkovskis teica, ka bīstamību veidos straumi un ūdens augi, kas saķērušies tilta konstrukcijās, rada papildus smagumu, kas tiltu spiež uz leju. Nav izmantojums, jo ir uzcēlies ūdens līmenis pēc Lietuvām un izskatās, ka atbilstoši tai tehnoloģijai vai projektētajiem tilta parametriem, ka šobrīd tas ūdens ir par augstu ūdens līmenis upē. Problēmas nesot tikai ar augsto ūdens līmeni. Skaidrs, ka šī brīdī, kad mēs redzam tās tos trūkums, to nevar nosaukt par normālu. Teiksim, tā viņa tajā brīdī tādi uzprojektēta. Ir bijušas arī problēmas ar tiltiņu, teiksim, viņš ir renovēts. Daļa ir aizpildējis prom. Nu, tas tāds, nu, teiksim, salipināts variants visdrīzāk. Gan apvienības vadītājs, gan satiktais mežotnieks ir viens prāts, ka tiltiņa slēgšana nesot risinājums. Protams, mums būs jādomā par to, kādā formā un kā turpināt šo te, jo pašvaldība šobrīd neapsver tādu ideju, ka pilnībā atmest un ka nekāda tiltiņa nebūs. Es ticamāk domāju, ka vajadzētu taisīt gaisa tādu tiltiņu, mēram tā kā ir Bauskā uztaisīt, lai arī sāk domāt par, nu, vienjoslis tiltu ar mašīnām, kur var braukt. Mums ir jāatbūt ir šis te provizoriskās izmaksas un jāsaprot, ir, cik lieli tie kapitāla ieguldījumi būs nepieciešami, jo krasti ir zemi un šis te ūdens līmeņa svārstības ir pietiekami lielas. Protams, ka nebūvēs tajā vietā ar automašīnām braucamo tiltu, jā, tas, kas varētu būt vispār nesaprotamas izmaksas reāli, jā, varētu būt gājēju tilts. Tikai mums ir jāsaprot, kāda varētu būt šī konstrukcija. Mēs esam asarējuši ar domu, ka varētu iesaistīt studentus arhitektus ar kaut kādu metu konkursu. Pašreizējais pontonu gājēja tilts svinīgi tika atklāts 2011. Gada septembrī. Tolaik tā izmaksas bija vairāk nekā 46 tūkstoši latu, jeb 65 tūkstoši eiro. Tiltiņu uzstādīšana šogad izmaksājusi jau vairāk nekā 2 tūkstoši eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.